Rēzeknes ielās, kā jau svētdienā, viss kluss un mierīgi. Kāds teic uz baznīcu, pastaigājas vai dodas ar ģimeni iepirkties. Šī diena pilsētā no citām atšķīrās vien ar sarunām par referenduma iznākumu. Viedoklis rēzekniešiem šajā jautājumā nav vienots. 60% atbalstīja, lai krievu valodai tiktu piešķirts valsts valodas status. Būtu ļoti labi, ja Rēzeknē rezultāti būtu bijuši labāki. Galu galā mūsu pilsētas centrā stāv piemineklis, kur rakstīts vienoti Latvijai, un gribētos, lai tā arī būtu. Nu, šoreiz iznāca tā, ka iznācis ir, bet kopumā rezultātiem Latvijas esmu apmierināts. Rezultāts nav labs, jo Rēzeknē pusi aizbraukusi nav kam balsot. Es balsoju par krievu valodu, taču man krievu valodu nevajag kā otro valsts valodu. Varbūt, lai ir valodē kāds status Latgalē. Referendums ir politiķu savstarpējo nesaskaņu rezultāts. Nacionālo jautājumu izmantošana, lai šķeltu sabiedrību, ir nepiedodama. Tā uzskata latvieši. Tam tā vajadzēja būt, jo nu, šajā pusē cenšas politiķi līst sociālās lietās. Un, ja politiķi iet paši pret savu valsti, nu, ko tad vairāk gribēt? Nu, gaidīsim tuvākā laikā arī sarkanus karogus Rēzeknē. Es domāju, ka mēs šajā pilsētā esam draudzīgi sadzīvoši līdz šim, un arī mēs draudzīgi sadzīvosim tālāk, jo patiesībā tīri cilvēcīgi jau problēmas nav starp cilvēkiem. Tie tikai atsevišķi radikāļi, kā Lindermanis, kuri tur to putru maisa, un, protams, ka būtu mūsu lielais brālis aiz robežas, to iet atbalsta un kaut kā nu, iedot ātrumu tai lietai un pastimulē, lai tā notiek. Es ļoti ceru, esmu pārliecināts, ka vairumu saprāt, Tātīgi man ir daudz krievu draugu un domāju, ka mēs dzīvosim draudzīgi tā kā līdz šim. Biju pret referendumu kā tādu, jā, jo uzskatu, ka tā ir tā politiska provokācija. Uzņēmējs Valērijs Šindlers sevi dēvē daļēji par ebreju daļēji par Ukraini, bērnības valoda krievu, taču piederība izjūta Latvijai. Viņaprāt, referendums turpinās šķelt sabiedrību, jo vienmēr tiks atgādināts, ka, piemēram, Latgalē lielākā daļa iedzīvotāji patiesībā vēlētos dzīvot citādāk. Latviešu politiskajiem pārtiem ir jāizvedu kaut kādu darba grupu, ja, kopā ar inteligenci, ja, un savu starpu jāizstrādā kaut kādu izlīguma platformu. Tur jābūt tiem principiem, ok, labi, nepilsoņu jautājums, jā, kur mēs varam virzīties. Otrais, 16. Mārts, ir jāatrisina. Veseli virknu tādu punktu, uz kuriem latviešiem jābūt kaut kādai kopīgai pozīcijai. Valērija prāt ir jāiegulda lielāki līdzekļi, lai Daugavpilī vai Zilupē radītu latvisku vidi. Šobrīd esošie pasākumi nedod vēlamo rezultātu, taču integrācijas procesam jābūt pārdomātam, jo radikāla rīcība var panākt pilnīgi pretējo.